Labvakar, mīļie! Esiet sveicināti sarunu šovakar attiecībām precamies. Es Binnija kopā ar savām kolēģiem astroloģu Māru, un cilvēki tik ļoti labo dabas pazinēja Lotte, esam pārliecinātas, ka sirds lietas virza pasauli, kā mēs jūtamies, ko mēs daram un ko mēs domājam. Mīlestība nosaka mūsu sirds stāvokli, bet reizēm ir vērts ieskatīties un paskatīties no malas. Un tieši kāpēc sākam. Šodien mūsu raidījuma galvenais varonis ir īpašs cilvēks. Producents, dzēnieks, mūziķis. Jā, tas ir Sandis no Lielpilsētas Rīga. Viņš šodien satiks trīs lieliskas sievietes. Parfumērijas veikala pārdevēju, izskatīgo tumšmati, arī Lielpilsētas meiteni, Annu. Grāmatvedi, kura sapņo satikt lielu vīrieti un uzcelt māju laukos. Mārīti, pagaidām vēl rīdzinieci, biroja darbinieci un hip-hop dejotāju. Signa no Dobeles. Bet nu laiks mums iepazīties ar mūsu galveno varoni, Sandi. Sandis, 33 gadi. Skandalozais mūziķis Sandis dzied un raksta dziesmu tekstus jau no 15 gadu vecuma. Sandis nekad nav bijis uzticīgs savām sievietēm un greizsirdības scēnās pat piedzīvojis naža griezienus no mīļotās rokas. Bet savu trīs bērnu māti pametis šauboties par to, vai tiešām ir tēvs. Šodien Sandis meklē sievieti, kura spētu kļūt par viņu mūzu uz visiem laikiem. Māra, saki lūdzu, atraktīvs, interesants. Ko zvaigznes saka? Atraktīvs, tāpēc, ka bišķiņ mainās. Īstenībā Sandis mums pēc horoskopa ir mežādzis, kas Jā. Ir diezgan konservatīva zīme. Tev ir arī pietiekami daudz jaunavas horoskopā, kas saka, ko par mani pateiks, padomās citi, aizsardzības šī pozija. Ja? Tu vienkārši mazlietiņi maskējies. Un tavas emocijas atrodas zivs zīmes ietekmē. Tas nozīmē, ka tu pat nedaudz esi sievišķīgs kaut kādā ziņā, varbūt tā arī ģērbies vai izturies. Un manuprāt, tu vienkārši uzliec kaut kādu masku, ka es tev baigais džekiņš. Kas tie ir? Tādi čolīši. Tīra. Yes. Viņi ir pārītis tie blakus. Es teiktu, ka Sandis ir arī mērķiecīgs un ļoti pašapzinīgs cilvēks, kas reizēm ir pozitīvi un reizēm nepārāk. Bet visas tās lietas, kas ar tevi dzīvē notikušas, sliktās lietas, tur neveiksmes mīlestībā, tā skaitā, tu izmanto kā dzinēju, lai sevi vēl vairāk pierādītu un arī izrādītu. Pareiz. Bet man liekas, ka šajā procesā uz sevis demonstrēšanu un arī pilnveidošanu, droši vien tu esi pazaudējis un aizvainojis tās sievietes, kas ir bijušas tev līdzās. Varbūt tādēļ, mēs ceram, ka tikai tādēļ tu esi viens, bet šodien mēs tevi iepazīstināsim Labosim, ar trīs. Nē, mēs tevi iepazīstināsim ar trīs jaukām meitenēm, un ja vien tu mazliet piebremzēs un ļaus arī viņām sevi parādīt, varbūt tu ieraudzīsi pasauli mazliet citādām acīm. Vispār nekāds. Nē, nu kā nekāds. Viens Latvijas klauns, tāpat tās kumbuļa Inese klauns. Nu, viņš ir klauns, staigājuši klauns, viņam sarkanais deguns tikai no priekšā. Savas divas lielās mīlestības, kas tev ir bijušas dzīvē. Jā. Tu esi krāps uz vēl paraušanu. Pilnīgi pareizi. Saki, lūdzu, tev nav bijušas svētas arī viņas jūtas. Tu teici, ka tu esi kristīgs cilvēks. Un kāpēc viņas esmu krāpis? Krāpes varbūt tāpēc esmu, ka man likās, ka viņas visu laiku mani krāpa, un tāpēc es varu kaut kādā veidā to svarus izlīdzināt, vai ne? Ja viņš ļoti Dievam tic un visu laiku krāpa savas meitenes, tad es nezinu, cik tas Dievs ir tu viņam. Ar pirmo sievieti jums bija ļoti kaislīgas un interesantas attiecības. Sieviete bija pa tevi vecāka? Jā. Kur jūs iepazināties? Kad Dzintars Tilaks bija tāds, kas vada sirdslietu aģentūru, es tur par sevi kā mākslinieks uzstājos tajā pasākumā, tenī laikā arī es iepazinājos ar to sievieti. Jā. Kas bija tajā sievietē tāds, ka tu izvēlējies tieši viņu? Vienkārši tur bija kaut kas. Ceru, ka viņam uz mani arī būs knikšķis. Vai pagatāt, kāpēc viņam līdz tādi draugi? Varbūt viņš pats ir netradicionāli orientēts nedaudz. Vienkārši notika kaut kāds notikums tas, ka mazais Kijopiņš saprata, ka viss, vajag kaut ko veidot tālāk un viss. Tā. Cik jau Kijopiņš bija maziņš? Cik jau Kijopiņš šoreiz bija maziņš, kaut kādi 22-23 gadi. Un viņai? Viņai bija kaut kādi 30 pāri. 13 gadu vecāk, jā. Viņa bija tev kā skolotāja, kā mātes vietā, vai tomēr kā mīļākā? Māte un mīļākā vienā personā. Vairāk kā māte un kā mīļākā jau par skolotāju varbūt dažreiz ne. Tā kaislība vainagojās ar to, kad viņa ar nazi
metās to virsu un to... Nu jā, rekur. Jā, tā Harijam Potteram, tev tagad ir tur pierēzīme. Ko tu tādu izdarīji? Tā kā es biju izķīries ar viņu, jā, un vienkārši tajā brīdī es atnācu un teicu, ka, nu, piedot man, nu, es vienkārši gribu tev pateikt, ka, nu, viss tiešām ir. Nu, beidzies, tas nav simbolika, bet tas ir viss, nu, viss, jā, un mēs tur tā parunājām, un tad vienkārši bija tā, ka es... kā saka, gāja pa durvīm ārā un tad vienkārši viņi tad saiks, un tad čau, ja, un es tā griezos, un tāds niknais nāzis, kā saka. Ei, nos! Ārprāts! Kas ko? Un kas pierādīs, ka viņš tā nemetīsies ar nāzi virsū? Protams, ka pēc šitā visa vēl gājiena es ar viņu vēl to sievieti gadu dzīvoju kopā, ja, un bet, nu, pēc tā nāža? Jā, pēc nāža, jā. Tomēr varbūt arī tie gadi gājas priekšā kā, jā, un ka vienkārši es vairs negribu tik ļoti ekstrēmas attiecības. Pēc šīm ekstrēmajām attiecībām tu satiki mīlīgu, jauku meiteni, kas bija tava vienaudz. Pastāsti par šīm attiecībām. Jā, es satiku Velgu, jā, un tiešām viņa, mēs nepilnīgi divi gadi ar viņu nodzīvājām kopā, un viņa tiešām bija ļoti jauka, un mums tagad ir kopā trīs bērni, un... Nu, teiksim, protams, ka viņa dzīvo savu dzīvi, es savu dzīvi, jā, un meitiņas tas ir pavisam kaut kas savādāk, ja man ir trīs skaistas meitiņas. Bet tavā dzīvē bija posms, ka tu nemaz šos bērnus nesauc par saviem, jā, un patiesībā arī nepalīdzēji. Es izlasīju, protams, jā. Līdz diviem gadiem, protams, ka es pie tās pašas Velgas braukāju, visu tur viņu tusējām kopā, un pēc tam vienkārši bija tā, ka viņa uzradās, nu, viņas vīrietis, kas, nu, pilnīgi tā kā, nu, kā saka, ļoti nopietnis patēvs to visu pārņēma un tādā garā, ja, nu, man likās, ka man varbūt tur nav tā īstā vieta. Protams, mēs sazvanījāmies un tā, un visai kontakti bija kaut kādi, jā, bet, nu, bija, jā, bija kaut kādi gadi, četri, man likās, ka tas bija tāds, kā, nu, bet, kaut kādā Rīgas. Tu šajā brīdī saki, tie ir mani bērni, es esmu... Nu, es pilnībā vēl nesaku, ka tie ir mani bērni. Man visu laiku bija šaubas kaut kāds, kas, jā. Bet kāds varbūt šaubas vīrietim, kurš mīl sievieti un jums piedzimst bērni? Jā, viņi tevi krāpa? Jo, viņi vienkārši man vienreiz pateica tā, ka, nu, tie nav tavi bērni. Un tas, zin kā, vīrietiem varbūt, var, nu, ir tā, ka ne, kaut kādi trīs teikumi, bet tev tā nosēžas smadzenēs, ka tu viss piedot man. Sandi, bet varbūt tas bija afekts stāvoklis. Tu viņi bija nokaitinājis līdz tādai sajūtē. Es vienkārši domāju, vai tās bija dūsmas vai nē. Ja. Tad ir vai nav viņa bērni? Nu, viņiem ir bērni, bet es nesaprotu, kurš tu daudz zini viņus tagad. Kamēr tu nebija saņēmis DNS analīzes, tavā meitām bija cits tās? Bija, nu kā cits tās, nebija, vienkārši bija ar Velgu dzīvoja puvisis, ja, un uz to brīdi es nebūtu īpaši mīlēts tanī pusē, ja. Kamēr Velgai bija tas cits puvisis, ja. Arī, ja tu teici, ka šie bērni nav tavi, tad tas arī neliecina. Nu, es pilnīgi neteicu, ka nav mani, par viņiem es tā šaubies, par to mazo tas tā. Tajā brīdī, kad tu dalies ar presi šajās ļoti personīgajās lietās un arī, nu, sevi tā eksponē, vai tu domā par to, kā tas skars tavus bērnus? Protams, viņi būs kaut kāds vairāk nekā vienkārši klases bērni. Viss, kas nenogalinās, viņus padarīs stiprākus. Tieši tā pareizi pateicu. Tas, kas man nenogalina, tas padara mani stipru. Šausmīgi, jā, popularitāte. Nu, populārs var palikt arī gudrākiem ceļiem. Bet tev patīk tikai meitenes? Nu, jā. Godīgi sakot, jā. Es guļu tikai ar meitenēm, jā, un sievietēm, jā. Bet, nu, teiksim, kā simpatizēt man tikpat labi, varētu ir mans frizēris vai rekur mans draugs, jā, vai, nu... Es līdz galam tam negribu piekrist, un reizēm cilvēkiem paiet ļoti ilgs laiks, lai viņi to saprastu. Nā, jums patīk sievietes? Nē, es runāju par jūsu horoskopu, un man jūs šeit neapstulbināsiet. Jums tik skaista sieviešu kompānija. Jums arī. Trīs sieviešu. Jums ir ļoti sievišķīgs horoskops, Sandi. Ļoti. Draugi arī pasaka, ka viņš ļoti radoši. Sandi, pastāst par savu sievietes ideālu. Nā, par sievietēm runājot. Man nav, teiksim, kaut kāda konkrētā ideāla, ka, teiksim, jābūt sievietei tur 1,80 m vai nav tik kājām un jābūt dibenam tik un, teiksim, viduklim tik un tur blondīnai. Nē, it kā nē. Tas ir kaut kāds, vienkārši es ieraugot sievieti, vienkārši mani hormoni nostrādā un tas aiziet. Nu, man nav tāda baigā. Nē, protams, ka es negribu resnas sievietes Lai gan ar kā tu, varbūt tas atkal ir apvainājis, varbūt tas nav tā smoki teiks. Nu, varbūt arī dažreiz tā dušīgāka ir seksīgāka nekā, teiksim, tā kaut kā tievā, jā. Nu, viņa ir pikanta sieviete, jā. Nu, tā kā, nu, saprat,
Es negribu tā teikt, vot. Es tev palīdzēšu. Tātad tu gribi pikantu skaistu sievieti, ar kuru tev ir par ko runāt? Vizuālajam, protams, kar ir jābūt, ja. Bet varbūt tas pats nav galvenais, ir kaut kāds vidusceļš, teiksim, vizuālais un man tiešām lai būtu tā garīgā saskarsme, lai man būtu ar ko viņa runāt, ja, nu, lai nu Nu, tu vienkārši esi ieraugt tevi un viss. Viņš satiksies tad jebkuru, kur būtu gatava ar viņu satikties. Sandis mums ir pilnīgi sevī noslēdzies cilvēks, kurš te absolūti tēlo. Tev taču tā meitenēm ir jāiepatīkst. Tu šovā esi ok, bet pa kādā šovā precamies, iepazīstamies, un tad atklāj to savu jūtīgumu. Es par romantiku nedzirdēju neko. Tāpat laikā tev mīlestības planēta, sievišķā planēta ir saistīta ar zivs zīmi. Tā ir romantika, tā ir mīlestība, tā ir pieķeršanās. Nu, pamēģini to izrādīt, ne tikai kā zivs, kas ir radošais, bet arī kā zivs, kas ir emocionalitāte. Tev nav te jātēlo šovs, mums to patiešām nevajag. Parādi meitenēm, kāds tu esi, ja tu vispār pie viņām gribi tikt dzīvē. Nu, ja neņemsi, tu ņemši es, nu ko tu? Atklāt sakot šo sarunu, man ir ļoti grūti komentēt. Bet es patiesi ceru, ka trīs jaunās skaistās sievietes būs tik drosmīgas, lai iepazītos ar Sandi. Par to jau pēc brīža. Bet ja arī jūs vēlaties iepazīties, piesakieties raidījumam. Šīs dienas galvenais varons ir Sandis, manuprāt, ļoti savdabīga persona. Un ir pienācis pēdējais laiks iepazīt trīs jaunas un, manuprāt, ļoti, ļoti drosmīgas meitenes. Sandi, jā, iepazīsties ar pirmo Anna. Sveiks, prieks iepazīties. Sveiki. Jā, es esmu Sandis, jā, kā Anna. Jau. Un kā es jau teicu, es domāju, katrai meitenē es noveltīšu kaut kādu mazu dziesmiņu. Nu, ļoti mazu pamatiņu dziesmas. Ai pīlā džoga, rūti saldā. Es ņem ar noveltīsim dziesmu. Džeinas biksītes, Anna, 21 gads. Anna pat labam ir pārdevēja kosmētikas veikalā, bet vislabāk jūtas, kad brīvdienu vakaros var kārtīgi izdejoties klubiņos. Savās attiecībās Anna ir prasīga, mīl uzmanību un nepiedod krāpšanu, bet ar savu pirmo un vienīgo mīļoto uzskata, ka attiecības izjauca attālums. Anna meklē muskuļot vīrieti, aiz kura justos kā aiz mūra sienas. Anna, mums ir ziltiņa pēc horoskopa un vēl arī ar vēža ietekmi. Un astroloģijā tās ir visi jūtekliskākās un emocionālākās zodiaka zīmes. Un tas nozīmē, ka tev vajag vīrieti, kurš tiešām tev spēs palīdzēt un būt šī mūra siena, un kam tu varēsi uzticēties. Bet tajā laikā sievišķā planēta Venēra tev atrod saunā. Nu, tas ir redzams pat kostīmā, sarkanā krāsa, uguns stihi, un tāpēc tu arī māki pastāvēt par sevi. Tā tur trešā viņa varētu tu nolikt. Anna ir ļoti jauna, bet skaidri zina, ko dzīvē grib sasniegt un arī droši iet uz savu mērķi. Un, man patīk tas, ka tu esi sapratusi, ka arī izglītībā ir ļoti būtiska nozīme un arī ģimenei. Tavā ģimenei, mammai un vecmāmiņai ir bijuši divas diametrāli pretējas sajūtas. Jā. Vecmāmiņai bijis mīlestība izmūža gārumā, viens vīrs. Mammai ir gājis kā pa celmiem. Kuras attiecības tev patiktu labāk? Man labāk patikt, protams, vecās mammas, tā kā piemērs, ka viņi vienreiz aprecējās, vienreiz iemīlējos, un tā arī viņai nodzīvē viss skaisti savu to mūžu. Un, bet mammai nu, kaut kā viņai nav veicies. Jā, mans tēvs, kad uzzināja, ka nu, būs bērniņš, viņš tā kā aizbrauc prom uz savu valsti, kur viņš dzīvoja. Šeit kaut kādāk ļoti daudz ko pieciet, un viens otrā tagad kā kaut kas nepatīk, tā ļoti elementāri pašķirās. Ar savu mīlestību, nu, pagaidām vienīgo, tu iepazinies 17 gados. Jā, tā bija Valīte, ka mēs iepazināmies, mums bija kopīgi draugi pazīstami. Nu, un viņam bija kaut kāda odziņa, kura man ļoti, ļoti ieinteresē, un es gribēju zināt, kas tā pa odziņa īsti ir. Un tā, ka es gribēju to visu zināt, Tad mēs satikāmies, tad mēs sākām pēc kāda laika dzīvot kopā, bet tad viņu, nu, tā kā viņam piedāvāja darbiņu ārzemēs, un viņš aizbrauca turien prom. Nu, jauna ballītes un tā tālāk, bet cik tev jau ir izballēts, jāsākt normāli. Ģimene cept augšā, kā saka. Viņš nemēģināja jūs attiecības kaut kā nostiprināt, viņš tev bildināja, jums bija mīlestība? Jā, tad, kad viņš aizbrauca prom uz ārzemēm, pagāja laiks, viņš man bildināja. Un es biju nu, arī cerējusi, ka mēs aprecēsimies, bet laiks kaut kā gāja un nesanāca tā.
un tad mēs izšķīrāmies. Izšķīrāties, jo? Mēs kļuvām pavisam atšķirīgi. Es augu, viņš auga, tas attālums izšķīra, jo mēs abi divi mainījāmies. Un to arī pieķēri, kad viņš... Nu, es... Tu neesi viņa vienīgais ilgo objekts? Nē. Nē. Nu, bija tā, ka viņš draugos sāka rakstīt arī citām meitenēm vēstules? Tas bija pirms tam, pirms viņš aizbrauc. Tad bija tas, nu jā, ka viņš rakstīja citām meitenēm, bet es to tā, nu tā kā es greizsirdīgi esmu diezgan, tad nu, man tas īpaši nepatika, bet... Nu jā. Ko viņš viņām rakstīja, ka viņš ir brīvs puiss un mēģināja iepazīties vai vienkārši? Nē, viņš, nu pazīstamā meitenē viņš rakstīja. Viņš arī sauc ciemos, bet mēs it kā dzīvojam kopā. Un tad es īsti, nu, es viņam neko neteicu tajā brīdī, bet es īsti nezinu, kā tas bija domāts, vai viņš sauc tā kā tikai pie sevis, kā mēs esam skolā, vai vienkārši pie mums ciemos. Es nezinu, vai es to vienkārši noklusēju. Viņam nepavaicāju? Nē. Kādu vīrieti tu vēlies tagad? Tagad? Es vēlos spēcīgu vīrieti, ne tikai fiziski spēcīgu, bet emocionāli spēcīgu, kurš neaizbēgs pie pirmajām grūtībām. Es vēlos mīļu romantisku vīrieti. Vēlos, lai viņš būtu uzticīgs, lai mani ciena. Tas ir ļoti, nu, ļoti, ļoti svarīgi, lai mani ciena. Ko viņš lieto? Man tiešām jāprasa. Es paprasīšu. Ko tu lieto? Un paprasa par frizieri. Tu un teici, ka tu gribi tā kā uzticīga vīrieti, ja? Mhm. Nu, tu tici, ka tā vispār ir? Jā. Labi, jā? Jā, nu jau viss ir tādi. Tādi, jā, kā tu. Man tā likās gribēja teikt, jā. Nu, man arī liekas, viņam nav meitenes iedzīvs, ka uztaisa vienu sīko un tad aizbrauc ap Limbažos, Cēsīs un Valmierā, lai viņam ir pie kā aizbraukt. Jo viņš vēl nav tas, ka tas sievieti iet kaut kur roku rokā un ratā griežās. Ko tavā apziņā nozīmē romantika? Romantika? Tas ir plaši jēdziens. Vienam romantika varbūt ir, nu labi, neteikšu, jā, bet... Nu jā, nu kaut vai, bet varbūt otram vienkārši sienu kraut romantika. Vienkārši braukt ar tramvaju pa Rīgu, jā, nu kopā ar meiteni, arī būtu romantika. Nu, kas ir romantika tavai skatījumā, jā? Romantika, protams, ka tajai meitenei patīk puķes. Tas jau pirmkārt ir nu, jā, romantiski. Tas ir tas atdabīgi, jā. Un tas arī normāli, kā tās puķes pasniedz. Mm-hmm. Romantiski, pieņemsim, aizbraukt uz tādu skaistu pilsētu kā Sigulde. O, tas ir normāli. Man neko pateikt. Man liekas, tādai daļai kundzei kā jūs, man liekas, viennozīmīgi. Nu, ir jauk meklēt kaut kas zolīdās, kā es pareizi teicu, cilvēks ar mugurkaulu, vai ne? Jā. Ir teikt, ka Sandim nav mugurkaula? Viņam ir mugurkauls, bet šeit ir, var redzēt, sievieti viennozīmīgi. Viņa krietni mums spēcīgāk nekā Sands. Sands savā ziņā ir mākslinieks, un kā mēs arī zinām, viņš ir... Bokēmis un tādā ziņā, vai ne? Man ļoti jābēdina, bet māksliniekiem ir jābūt trīsreiz spēcīgākiem nekā vienkāršam padomju inženierim. Kā man ir žurnālis, viņš saka, tev jābūt ļoti stipram, teiksim, stipram mugurkaulam, stipram, teiksim, biezai āde, lai izturētu vienkārši, kas bija par tevi. Es pirms tam jau teicu, tev vajadzēja izvēlēties citus draugus. Viņš redzēja to otru acu, tas čels. Pārsteigumu! Protams! Tā ir tāda dāvaniņa. Par piemiņu, ka tu piedalījies šajā raidījumā. Wow. Jā, tā, lūdzu, ka tu iepazinies ar trīs jaukām foršām meitenēm. Nu, tad te. Anna ir ļoti jauka radoša meitene, un viņa varētu būt tā mūza, bet es ļoti atvainojos, es viņai tomēr tevi nenovēlu, kā jau teica arī tavs draugs. Jo tu neesi līdz viņas līmenim šobrīd izaudzis. Es varu atbildēt, viņš ir radīts, ja viņš nogriežs matus, sākt uzvesties normāli un domāt kā cilvēks, nevis kā cirka mākslinieks. Ja jūs tiešām satiktos kādā citā, mazāk publiskā vietā, un tev būtu nu, interesi un vēlme uzklausīt, ko šī meitene tev teica. Jā, varbūt jums izvērstos kādā jauka saruna, kurā viņa pamanītu, kad aiz tā tava ārējā veidola. Patiesībā jau tur ir iekšā tas jaukais puiss. Es arī teicu, ka vienkārši kaut kā ir, nespēja varbūt to ja iekšā parādīt. Man, jā, jā. Jo, piemēram, vismaz viens no taviem draugiem ir patiešām sirsnīgs un māk uzvesties, un ja šis jaukais puiss ir tavs draugs, tad es ticu, ka arī tu patiesībā nemaz neesi tik slikts puiss, kā tu gribi sevi parādīt. Bet es jau, kā saku, es presēju vienkārši sevi parādu vairāk kā slikto puisi, ne jau kā labu. Es nezināju, kas viņš ir.
viņam ir ļoti, ļoti liela maska. Un viņš nerāda to labo, bet rāda slikto un tas galīgi. Nē. Tu gan gribētu būt... Es vienkārši daudzos, jā. Gan būt sliktais puisis, bet tu neesi sliktais puisis, tu esi āršķīgais puisis. Nu jā, pilnīgi piekrīt. Līdz sliktam puisim tev vēl augt un augt. Ot narcis viņš kaut kāds ot tāds ir. Kopš šī radīnas ir realitātes šovs. Fear Factor. Tev ir iespēja satikt vēl vienu smuku meiteni. Mārīt, lūdzu, sagaidi. Labdien, esmu Mārīta. Jā, un protams, kā es jau teicu, tev arī viena dziesmiņa. Nāc, man tuvāk mazā, ieklausies šai mīlas dziesmā. Kāda nelaimīga, mēs aiziesim ar starojušu staro vienkārši. Mārīte, 25 gadi. Lai uzceltu savu māju, Mārīte nemeklēja vīrieti, bet mācās par celtnieku. Mārītes pirmās attiecības beidzās, jo viņa vīrieša dēļ nonāca reanimācijā, bet ilgākās nokāva rutīna. Mārītei ļoti patīk senas lietas un krievu kultūra. Viņa meklē saimnieku sev un savām mājām, ar kuru kopā uzaudzināt varbūt pat 5 bērnus. Tev ir vēl viena iespēja satikt ļoti juteklisku un emocionālu meiteni, sievieti, jo viņa ir dzimusi vēža zīmē, kas arī ir pietiekami ģimeniska un nav brīnums, ka viņa grib celt māju un audzināt kopīgus bērnus. Mārīte, mums ir arī tāda mazliet traka, labā vārda nozīmē. Un blakus tam, kad tu esi gatava celt māju un audzināt tos bērnus, tu esi tāda avantūriste. Un varbūt, kad tieši tu esi tāda meitene, kura tad, ja jauks puisis tev pēkšņi teikt precamies, tu arī piekristu. Vai tu tam piekristu tieši šodien, es neesmu tik pārliecināta, bet vismaz šādu iespēju mēs taču varam teorētiski izskatīt. Vismaz, jā. Varbūt viņa ir tā tieši, ko viņa meklē? Ka viņa meklē tā? Viņa tāda prets tad ir. Kāpēc? Es nedomāju, ka pretpalu pievalkās šoreiz, ko? Nezinu. Vienu no savām dzīves lielākajām mīlestībām satik baltajā naktī. Kā tas ir mīlestība no skaidrām debesīm? Šausmīgi skaisti. Notikas tas 18. maijā, kaut kādā gadā neatceros, tas jau bija sen. Un, jā, es satiku viņu muzeju naktīs, agri jau no rīta, tas jau bija laikam svētdienas rīts. Viņš bija vienīgais naktskluba apmeklētājs, kas dejoja, jo bija jau principā viss ciet. Un tā mēs dejojām kādus 4 gadus. Mums bija ļoti ērti, skaisti. Viņš strādāja pa naktī, mēs strādāja pa dienu. Mēs satikāmies vai agri no rīta vai vēlu vakarā. Nu, tad starp laikos, kad mums bija, negulējām un nestrādājām. Un tā, es viņam vārīju zupas visvisāds ļoti daudz. Pirmais, otrais, trešais katru vakaru. Un trauks mazgāju, un drēbs mazgāju. Un iepirkos viņš gāja uz veikalu. Man nopirka kurpes, viņš zināja, kurs es noteikti nesāšu, kleits kāds man patīk, viņš vienmēr man atnes mājas, vai es viņu tur vispār ļoti liela harmonija. Kāpēc jūs izšķīrāties? Mārīt gribēja dzīvot privātmājā, lai ir suns, kaķis, kāmīts, trūsts, zvistiņas, zirgnis, bet viņš negribēja. Nu. Ak, Dievs, viņš vienkārši ir... Kamerā to nedrīkst teikt. Tu esi pastāvīgi no 15 gadu vecuma. Tu restaurē mēbeles, tu pati strādā, pelni un uztur sevi. Bet tev bija vienas attiecības, kuras beidzās tā, ka viņš tev gan izpiežmiedza. Viņš bija kaut kāds svešs cilvēks, kur es ļoti maz pazinu. Viņš bija tāds interesants, varbūt skaists, varbūt netik skaists. Kad es viņu redzēju, viņš bija skaists. Kad es viņu redzēju, pēc 2-3 mēšu viņš nebija vairs tik jauks. Kas viņam bija izmainījies? Izrādījās, ka viņam ļoti patīk azartspēles. Viņam šausmīgi vajadzēja visu laiku naudu, visu laiku viņš gribēja tusēties un visu laiku viņš gribēja dzert. Un tad vienā dienā viņš gribēja man no manis tā kā paņemt naudiņu, es viņam atteicu un tad dabūju vienu taisnu. Netik taisnu, bet... Jā, viņš man bišķiņ apzaga un tad viņš arī 4 gadus atsēdēja. Viņš kāvās? Nē, es pat viņu neiepazinu. Viņš vienreiz man iesita un es zaudēju samaņu un es pamodos reanimācijā pēc kaut kāda brītiņa un tad jau es viņu vairāk neredzēju. Viņš bija paņēmis no tās mājas visu, ko viņš gribēja? Ko varēja paņemt, kas nebija ieslēgts un piesiets, to paņēma. Bet tas, kas bija bankā, tur viņš klāt netika. Tā. Man viņus stāstīja savu stāstu. Tagad pretī tev cilvēks vienkārši ņirgājas. Es nezinu,
Es vienkārši viņam sejā arī gribētu pasmieties par viņa stāstu. Tev ir labi būt brīvai sievietei. Tu nevēlies pamosties kādas kavās un aiziet gulēt ar vienu to pašu cilvēku? Nu, nē. Nu, tagad... Nu, tad jāstāst, kas pa cilvēku. Principā, nu, ja ir... Ir citreiz labāk būt vienai nekā ar kādu. Tā ir? Jā. Tad es izvēlos labāk būt vienai, nevis ar kādu, tikai tāpēc, ka jābūt kopā. Kādas attiecības tu šobrīd meklē? Tātad tu gribi draugu, ar kuru kopā kaut kur iziet, vai tomēr kādu, kas tad dzīvot ar tevi kopā tajā privātmājā? Es laikam nemeklēju. Nu, vienkārši piespēlē kaut kāds pilnīgi šausmīgs variants vai nu pilnīgi netik šausmīgs variants. Un tad jau es pati izvēlos, vai nu man vajag, vai nu man nevajag. Nu, to es saku, visi mēģina visu laiku kaut ko sapārot, bet vai man to vajag šodien? Jautājums. Mēs Sandu te varam sapārot, kā es gribēju prasīt, kāpēc tu piedalējies šajā šovā? Jā, jā, ja tu... Man baigo nav. Sapārot, nevaram sapārot. Man baigo nav maksāt par šovā. Tev maksā bargu naudu, ja? Jā. Nu jā. Tātad nevaram sapārot atbildi, ja? Paskatieties. Forši. Ar mintene. Neko jau? Jā. Tev var sapārot? Es jau neesmu nekāds zirgs, jā. Bet kāpēc tavs draugs, ko tu esi paņēmis līdzi kā atbalstītāju, uzdod mājītē šādu jautājumu? Nu, to es nezinu, jā. Nu, es neatbildu par saviem draugiem, jā. Viņa pa sapārošanu pirmā teica. Sapārošanu tiešām tas nav tas labākais vārds, jā. Viņa pirmā teica vārdu sapārošanu. Ā, viņa pirmā teica, jā? Jā. Ā, nu to ierakstu attīst atpakaļ redzēt, jā. Bet tu taču vīrietis. Es atkārtojos. Nē, es konkrēti teicu, ka man kāds mēģina sapārot. Jā, teicu, jā, par to sapārot. Jā, to mēs izrunājām. Okay, labi. Jā. Es gribēju precizēt, ka cilvēks nevar sapārot. Ļoti zems intelektu līmenis cilvēkam. Šāls mums tā kā Edīte teica. Nedomāju, ka tu zemāks par zemi. Vai tu vēlies pārsteigt viņu? Nu, es saku, es jā, domāju, nē, nu labi, es esmu tik tālu jau atnākusi, tad es vienkārši, lai nav Jānis atpakaļ. Tad vienkārši te pārsteigums, jā, mans paši taisīts. Labi, būs tev noteikti vakariņas, varbūt kādreiz noderēs. Tikai nepārdāju, lūdzu. Tālāk. Tas ir kaut kas labs. Īpašais ābolīšu čatnīs. Jā. Labai omai, mūžam garam. Īpašam noskuņojumam. Ko tas nozīmē čatnīs? Varbūt var paskaidrot visiem. Nu, vīriešu zaptes. Vau. Modernākā valodā. Vau, tas labais. Un otrs ir ābolu invegara ievārījums, jā. Ja cilvēkam nav cieņas vispār pret nepazīstamu sievieti, kā viņam var būt cieņa pret savu sievieti? Mārīte ir gatava ģimenes dzīves veidošanai, Sandis nav, bet stāsts par astroloģiju ir tāds, ka tik un tā šī jūsu sadarība nav lieliska, jums ir dažādi pasaules uzskati. Kaut gan ziniet, ko jūs varētu kopā darīt, piemēram, nodarboties ar labdarību. Man liekas, ka Mārīte šodien ieguva vēl tādu zināmu pašapziņas dēvu, satiekoties ar tevi, un vēl vairāk sevi nostiprināja pārliecību par to, cik gan labi, ka sieviete reizēm ir viena. Un tu iedevi viņai tādu spēku un varbūt viņai to izmantos savā dzīvē un sasniegs kādu vēl jaunu pašai sev mērķi. Es domāju, ka viņa atcerēsies šo vakaru. Vai tu viņu atcerēsies? Es neesmu tik ļoti pārliecināta, bet Mārīte ir brīnišķīga meitene. Es ceru, ka tu tajos retajos brīžos, kad tu paklausies, ko viņa saka, un viņa piespieda tevi vienu brīdi, mēs tomēr klausies. Tu uzzināji, ka pasaulē ir arī stipri cilvēki, kuri reaģē uz grūtībām ne tā kā tu, bet pieaug, nevis paliek bērnu prātā. Es domāju, ka viņam netiks sadarījies turpmāk, ka viņš tā uzvedīsies. Sagaidu savu pēdējo meiteni. Signi. Sveiks. Sveiks, jā. Nu, un kā jau vienmēr arī tev dziesmu, tu esi vienīgā sen meklētā, kas manai sirdī pierūcis bija sen. Fēnes mums šodien tās meitenes. Nu, bet vai kāda no viņām būs ar mieru turpināt pazīšanos ar Sandi? Par to pēc brīža. Bet ja arī jūs vēlaties iepazīties, piesakieties. Nu, man liekas, ka nu, Sandis ir parādījis gandrīz visu, ko viņš māk un nemāk. Bet nu laiks ir iepazīties ar Signi.
Signe, 24 gadi. Signe ir ķīmiķe, kura šodien strādā par biroja administratori. Savu pirmā puiša pārmetumus par resnumu Signe izraudājas pilvenā, bet otru vīrieti piekrāpa un to uzskata par zemiskāko rīcību savā mūžā. Signes attiecības ar vīriešiem bijušas īsas, bet kaislīgas. Signe meklē vīrieti ar savu stilu un humoru izjūtu, tādu, ar kuru aprecēties, jo tas taču ir katras sievietes sapnis. Vienu dienu mēs skatāmies raidījumu un skatāmies nav tiešām. Tas ir foršiņš, man ne, viņš tik interesants vīrietis, domāju, Signe, bet iedomies, varbūt tiešām tavā raidījumā atnāks tas īstais, ka tu nevis tur smiesies vai raudās, bet tiešām būs tik forši un davai. Mēs paņēmām, atvērām otras puses, laikam, to anketiņu, Jā. Sarakstījām, nu, ko mēs plus mīnus varējām saprast, ko jāraksta, un aiziet. Esam šeit. Zini, es gribu, lai tu nebēdājies, jo mūsu raidījumā ir vēl tā, kad jāgadījumā šodien tevi neizvēlēsies vai tu nepiekritīs iznākt no savas istabas, tad mēs īpaši aicinām puišus, nu, kādu, kas atkal savukārt tevi ieraudzīs ekrānā un rakstīs vēstu un gribēs iepazīties tieši ar tevi. Un mēs jau satiksimies šeit. Signe, tas pat tiešām notiek. Īstais nav atnācis nevienai no trim meitenēm. Signes ārējais tēls ir nedaudz mānīgs, tāpēc, ka to ietekmē ziltiņas zīme. Tas nozīmē, ka tu var izlikties, var neizlikties, bet būt it kā maigāk, tāda ievainojama, tāda kautrīga. Bet īstenībā viņa mums ir skorpions, tie kam ar lielu strēlnieku ietekmi. Un tas salikums kopā, protams, tā ir riktīga enerģētika. Tur ir uguns, iekšēja, ārēja, visāda. Un man liekas, šovakar beidzot Sandim ir kaut kāds pretinieks pretī. Mēs varēsim noskatīties to dueli. Signe ir arī ļoti nu, dzīvespriecīgi atklāt un meitene ar humoru izjūtu, kas mūs šodien varētu glābt. Tu esi arī nu, mētiecīga, ar labu izglītību, pierādījusi sevi arī darbā. Un visas tās tavas attiecības, kas līdz šim ir bijušas, arī tā dabiski veido tavu pieredzi un nav tur, paldies Dievam, nekā traģiska un liktenīga. Tu vienkārši pieaudz un tādas kļūst arī tavas attiecības. Viņš viņu sabojās un viņai arī viņš sabojās priekšstāt tā kā man par visiem vīriešiem un mūziķiem. Signe, dzīve ir ļoti skaista. Viņa ir jāņem tikai baltos pūkainos toņos. Tāpēc es gribēšu ar tevi parunāties par to pirmo mīlestību. Nu, kā jau visas pirmās mīlestības ļoti nu, skaistas tādas. Gribās to cilvēku visu laiku tikai redzēt un patīk ar viņu kopā būt. Un tas viss, kas kopā tiek darīts, nu, tas ir tas, manuprāt, tas pats gaišākais. Nu, tumšais tas jau, jā, kā jau gadi bija maz, 16, pusim bija vēl mazāk gadu. Tā kā tas absolūti nenopietni, bet tajā laikā likās, ka mīlestība ļoti liela un tās ir dzīves beigas un sienām rakstīja un dienzinām tā rakstīja. Otrās attiecības bija tāpēc, ka tev iepatikās puisis vai tas bija tikai tāpēc, lai remdenātu sirds sāpes? Nē, tas vienkārši tā dabiski, absolūti arī iepazināmies ballītē. Puisis izrādīja simpātijas, es tajā laikā bija brīva meitene, kāpēc gan nē, tā teikt. Un jā. Padraudzējāmies kādu laiciņu. Tu pati vienās attiecībās tika sāpināt, bet šajās otrās attiecībās tu biji tā, kas sāpināja puisi. Varbūt. Nu, tas tu neesi pārliecināta, vai tu sāpināji? Jā, es neesmu pārliecināta, vai es sāpināju. Bet, nu, tu biji neusticīga viņam. Jā. Nu, tā gadās. Tā gadās, Lini, tā gadās. Tiešām? Varbūt tu viņu nemīlēji. Tieši tā es viņu nemīlēju. Tās bija simpātijas, tā bija vairāk tā kā jautrība un es nezinu, citriem jauniešiem ir tā, ka ir jābūt, teiksim, tev tai otrai pusītei, tikai tad tu skaities tā kā savā draugu lokā veiksmīgs, populārs, atzīts cilvēks. Paga. Jums tiešām tā šķiet? Nē. Nē, tas es runāju, tas ir arī bijis. Vispārējā. Jā, ir kaut kāds konkrēts vecuma posms, kurā ir, manuprāt, vismaz pusē, no kuras es esmu nākusi. Nav taču tā, ka obligāti ir jābūt cilvēkam attiecībās vienalga kādās, lai viņš būtu, nu, nezinu, vērtīgs. Protams, Signe ir tik forši, viņam viss kaut kas piemīt īpašības, viņa viss kaut ko dara un viss tā tālāk. Nu, kad es, man liekas, tas, kad viņam būtu tas, ka man liek to vīrieti pavildu, vai ejam kaut kur, kaut ko padarām, tas jau Signe ir pati radoši, visu viņa dara, kad, nu, varbūt viņai nevajag vēl tik ātri to vīrieti, ka viņai vajag vai izdomāt īsti. Kādu? Tev ir bijušas vēl dažas izlaicīgas attiecības, bet vienas no tām ir bijušas arī harmoniskas. Kāpēc jūs nepalikāt kopā? Man nav atbildes uz šo jautājumu. Tādēļ, ka
es tā teiksim biju tā, kuru pametu turklāt uzrakstot ēpastiņu. Signa piedod, bet mēs diemžēl nevaram būt kopā. Protams, mēs pēc tam satikāmies. Es gribēju, protams, uzzināt iemeslus, kas ko, kāpēc izrunājāmies. Bet man tā arī nepalika skaidrs, jo tie attaisnojumi tādi caur puķītēm kaut kur kaut kas. Pareizā, ne? Kādā ziņā vide nebija pareizi? Varbūt vide, varbūt stāvoklis nebija pareizais uz to brīdi. Lai to varbūt tieši visu izrunāt, vai ne? Nu, bet var jau vienmēr kaut kā. Bet sanāk, ka jūs kā tā izšķirāties un tā nesaprot, kāpēc, vai ne? Jā, tas ir spēja domāties tā dzīvē. Tas nav tā dzīvē mēdz gadīties. Viņa noteikti patiks, tāpēc, ka viņa nav tik riebīga, cik es. Un nav tik trausla, kā tā bija tā pirmā meitene. Kādu vīrieti tu vēlies satikt? Es vēlos satikt tā intelektuālu vīrieti, izglītotu. Man ļoti svarīgi ir humora izjūta, kā jau minēja, lai man ir ar viņu jautri, lai es varu skriet, iet un darīt, man būtu patīkami. Nevis man būtu jākaunās par cilvēku, kurš man ir blakus. Manuprāt, ja to vīrieti vajadzēja tādu, kurš no draugu loka. No draugu loka. Viņai grūti to pirmo soli spērt. Un ja tie vīrieši, kur patīk arī tādi, kuriem tādu pašu raksturu vīrieši. Viņam abiem kā grūti spērt to soli, tāpēc varbūt ja nekas nav sanācis. Dažreiz jau citi nevis humorā iet, bet klaunos jau tēlojās. Viņam kaut kādas nomierinošos pilienus vajadzētu uzdāvināt. Signe, pārsteidz vismaz mani. Jā, tas ir mans pārsteigums, kurš gan sākotnē bija plānots pavisam savādāk un pēdējā mirklī tika pārdomāts, redzot, kā gāja iepriekšējā meitenē. Viss atkarīgs no tevis, kā tu spēj šo dāvanu izmantot. No, liels paldies, bet es tagad drīkstēju, ka dvērs vaļā, jā? Nē. Nē? Protams, ka nē. Tikai pēc tam, jā? Pēc raidījuma, jā? Labi, viss tā. Redziet, meitenē ar noslēpumu. Kā viņš staigāja viens pats, viņš staigāja viens pats? Es domāju, ka tu pamanīji viņā to odziņu. Kaut arī viņa ir ļoti introverta meitene, bet tu pateici, ka viņa ir uz āru vērsta un tomēr aktīva. Tad tu kaut ko saskatīji. Bet tāpat laikā jūsu savienība būtu samērā dramatiska. Labākās attiecības no trim, ko es šovakar redzēju, tomēr būtu ar Annu. Kaut gan kopumā ideāls nebija nevienas, būsim godīgi. Nu jā, es ar tam piekrītu. Frizieri noteikti gribas. Tā attiecība neiespējamība nav meitiņu pusē, bet ir tavā pusē. Jā, bet tomēr no visām šīm meitenēm tavā vietā. Ja reiz tu esi nolēmis kādu meiteni izvēlēties, izvēlētos Signi, viņa vismaz tev varbūt iemācīt uzvesties, jo viņai ir atbilstošs temperaments, jo tu jau vispār nevienā neklausies. Kas šķiet draugiem? Kura? Es uzskatu, ka laikam, šoreiz laikam nevienu nebūs priekš Anda radīt. Kāpēc? Nu, it kā viņas vairāk vai mazāk paši izteicās, ka nu, Sandis viņam tā kā vairāk vai mazāk nav radīts. Viņi viens otram nav radīti. Neviens otram nav radīti, jā. Es godīgi sakot, vairāk piekritīšu Lotei, varbūt arī ieteiktu arī godīgi sakot to pašu arī beidzamo dāmu, varbūt kaut kā, kā jums skaitās Signi, Signi bija vārdā, jā, varbūt ar Signi spējas mūsu slaveno Sandi Kjopu varbūt arī savā ziņā kaut kā valdīt. Sabiedrībā es negribu tevi redzēt. Jā, es pati sevi nevaru iedomāties pat blakus stāvēt, pat veikalā rindā. Bija vērts nākt uz šo tiešām. Esmu satikusi vīrieti, kuru es noteikti nevēlos savā dzīvē. Ir ļoti jauks, simpātisks cilvēks, bet viņam pietrūkst tā mazumiņa. Tev nav tāda pārliecība par sevi, un tāpēc tu slēpies ar ļoti daudzām klišejām. Varbūt tās uz mirklī aizmirst dzeltenās preses, telefonus un radi dzeju un mūziku, tāpēc ka ja tas tev no augšējā režisora ir dots, izmanto to, neiznieko sevi sīknaudā. Nu, paldies, jā. Un tad, tas bija stipri teikts, jā. Un tad tev dzīve pavērsies daudz skaistākās un spožākās krāsās. Man šoreiz nav ko piebilst. Savukārt es domāju, ka šis būs raidījums par drosmi. Kāds būs tās iznākums? Skatamies. Tu uzrunāji tā to meiteni? Nāc pie manis mazā tūlīt būsim kopā! Tu esi vienīgā, sen meklētā. Šodien mūsu galveno varoni Sandi neizvēlējās nevienu no meitenēm. Varbūt tas ir iemesls viņam apdomāties. Es it kā jau teicu to, ka es gribu uzticīgu sev vīrieti. Nu, es neesmu uzticīgākais. Jā, nu lūk, un jau tas pirmais, kas man ir diezgan svarīgi, jau ir, nu, nekādiem žēl. Tā ka es, diemžēl, atsakos.
Nu nekas nekas, tā kā tad jau. Bet mēs... es tev novēlu noņemt savu masku, kuru tu esi uzlicis. Jo tad būs, tu atradīsi tiešām savu jauku meiteni. Jā, bet nu to masku, tā maska vienkārši man ļoti dārga vispār. Viņa dārga tieši tāpēc, tu varbūt tāpēc varbūt meitenes kaut kā turās mazliet tā pa gabalu. Tieši dēļ tās maskas. Mīlestības piepildītiem mirkļiem. Paldies jums. Ja jums ir iepatikusies kāda no mūsu šī vakara jaukajām, skaistajām un drosmīgajām meitenēm, puiši, arī jūs esat tādi. Piesakieties, mēs jums palīdzēsim satikties. Es biju Inija kopā ar savām kolēģiem Māru un Loti un, protams, ar Sandi. Jums no sirds novēlam, lai jums gan būtu cilvēks un teiktu. Precamies, precamies, precamies un, protams, ar Sandi.